Jau pagājušo gadu Latvijas Mednieku Savienības biedriem mēs izsūtījām vēstuli ar lūgumu atsaukties mednieku kolektīviem, kur labprāt dalītos savā pieredzē. Šodien Meža Taka mani atvedus uz Alūksnes pusi, uz Beju, kur Arvīds Bērskalns, teiks Arvīdu, laipni, izteicis priekšlikumu atbraukt ciemos pie Latvijā sanākā mednieku kolektīva. Un jums ir viena no interesantām tradīcijām 1. septembrī. 1. septembrī mēs katru gadu atklājam aļņu sezonu.